Normans Ivanovs. Es esmu pabeidzis Cēsīs vidusskolu. Vidusskolā es nebiju tas pareizākais džeks. Pareizākais tajā ziņā, ka es trīs gadus paliku vienā klasē. Un tad dzīvoju un nonācu vienā klasē, kurā es biju vienmēr tāds paramais zēns, kuru citi džeki sita, meitenes neievēroja. Esmu apmetis savā dzīvē kūleni. Šobrīd jau kādu laiku nedzīvoju pastāvīgi Latvijā. Esmu kļuvis par biznesmeni, nodarbojos ar dažādiem biznesiem. Un esmu ļoti, ļoti turīgs. Sižetiski tas ir par to, kā viens čalis raksta grāmatu par saviem bijušajiem klases biedriem. Bet tā otra svarīgākā lieta ir par cilvēkiem, viņu likteņiem pēc vidusskolas, nedaudz iezīmējot arī to, kāda viņi bija vidusskolas laikā, un par to, ko viņi ir sasnieguši, vai tā dēļ viņi ir laimīgi vai nav laimīgi, kas ar viņiem ir noticis. Gribētos teikt, ka es esmu pieaugušais, bet vēl negluži esmu pieaudzis. Tavi lēmumi, dzīves uztvere, ilgas pēc kaut kā. Es domāju, ka tas bērns manī vēl nav nomiris līdz galam, lai kļūtu tā pavisam pieaudzis. Es ceru, ka līdz galam arī nenomirs. Thank you.